Re, viss ēters ir te! Būt vienai no 192 vai šajā gadījumā trijām. Katra no Baltijas valstīm ieņemot savu īpašo vietu Dubajā notiekošā izstādē Expo, apmeklētājiem piedāvā vienojošus, bet reizē arī tik ļoti dažādus Baltijas valstu stāstus. No tehnoloģijām un inovācijām IT jomā līdz kūdras izmantošanai ēku apdarē. Tik plašs ir Baltijas valstu piedāvājums un vairāk no Dubajas ziņo mūsu filmēšanas grupa Kārlis Miksons un Ivans Milovs. Dubajā notiekošā kultūras un biznesa izstāde jeb Expo pirmo reizi notiek kādā no tuvo austrumu valstīm. Šajā izstādē sevi prezentē 192 valstis no visas pasaules, akcentu liekot ne tikai uz savas valsts, bet arī uzņēmumu sasniegumiem. Starp valstīm esam arī mēs – Latvija, Lietuva un Igaunija. Latvijas paviljonā, kas atrodas iespēju reģionā, liels akcents likts uz dabu un dabas piedāvātajām iespējām. Piemēram, mūsu paviljona galvenā ekspozīcija ir veidota no presētas kūdras blokiem, veidojot dažādus rakstus, ko papildina dažāda veida informācija par Latvijas uzņēmumiem. Mēs sevi parādām kā ļoti labu vidi inovācijai, tehnoloģijām. Mēs parādām to, ka ir vērts mūsu valstī ieguldīt līdzekļus. Apmeklētāji viedokļi ļoti dažādi, tā kā mēs esam Expo un ir pārstāvēts 192 valstis. Ir apmeklētāji no dažādām pasaules vietām. Ļoti atšķirās viedokļi latviešiem. Latvieši ir viskritiskākie. Nav īpaši pārsteigums mobilitātes reģionā ieraudzīt Igaunijas paviljonu, kurš sevi piesaka ar ļoti spēcīgu vēstījumu – attīstītākā digitālā nācija pasaulē. Un paviljonā ir iespēja ne tikai pasūtīt dzērienu pie pārmeņa robota, bet arī baudīt mākslinieku veidotu instalāciju. Mūsu stāsts ir veidots uz trim atslēgas vārdiem – digitāli, gudri un ilgspējīgi. Šeit paviljona pirmā stāvā jūs varat redzēt digitālo stāstu, par kuru mēs runājam un kas ir mūsu galvenais uzstādījums. Tāpat pasaulē stāstam par gudro Igauniju un jauno tehnoloģiju izmantošanu izglītības iegūves procesā. Dabas aizsardzība, kas savu galveno vadmotīvu ir izvēlējusies Lietuva, un galvenais paviljonā izmantotais materiāls ir koks. Ieejot paviljonā, tas liekas tik ļoti liels, bet reizē tik ļoti maz. Un kā saka paviljona vadītājs, tad tieši šādu sajūtu viņi ir vēlējušies radīt. Jūs šeit varat redzēt mūsu valsti, mūsu sasniegums, kā arī dabu un ilgspēju it visā, ko mēs darām. Mēs fokusējamies uz strādāšanu kopā. Mēs parādām savus sasniegumus lāzertehnoloģijā, kā arī bioloģijas jomā. Vienlaikus mēs stāstam, ka valsts nevar visu izdarīt viena. Pirmajos divos Expo darbības mēnešos to jau ir apmeklējuši 4 miljoni cilvēku, un domājams, ka daļa no viņiem ir iegriezušies arī kādā no Baltijas valstu paviljoniem. Kārlis Miksons, Ivans Milovs, Latvijas televīzija no Dubajas.